Re, viss ēters ir te! Mēs tagad dosim vārdu Raimondam, bet jāteic pavisam viņam netipiskā disciplīnā. Debija. Debija. Varētu teikt debija? Debija kur? Hip-hopā. Raimond. Raimonds, atveries. Labs rīts, jā, tiešām reps ir uzskatāms par vienu no sportiskākajiem mūzikas žanriem un kopumā hip-hopa kultūra ir bijis gan aktīva un arī vasara plānota gan karsta un tāpēc mums rīts studijā ir neviens cits kā Ancis, kurš prot taisīt lielu mākslu. Čau, sēr, labrīt, jā, prieks būt pie jums ciemos. Tu esi kaut ko dzirdējis par reperu vasaru? Reperu vasaru ir, tas, ir tā mirkļbirka, ko izmanto. Mirkļbirka, jā. Un gan karsts plānots, jo ir liela pasākuma un arī šundēļ būs Straumei līdzīgs pasākums, tāpēc līgatnē, cik ir piesātināta jau tavā plānā šī vasara? Man faktiski jūlijs ir pilnībā pilns, visas jūlija nogales ir mani koncerti, tā kā es domāju, tas ir arī kaut kāds, nezinu, kā pateikt, signāls tam, ka šovasar vispār tiek plānots un kādā situācijā hip-hops Latvijā ir pēc šīm divām bez skatuves ziemām, jo mēs esam atnākuši apakaļ divreiz vairāk, nekā mēs bijām pirms tam, man liekas. Un es domāju, to var redzēt šovasar, varēs redzēt uz visām skatuvēm, tā kā nenobīsieties cilvēki, kad jūs iznākat ārā uz saviem pirmajiem festivāliem un visur ir reperi tikai. Nu, reperi tie aktīvākie, un savā ziņā to pagājušajā vasarā izdevās arī nu, ieliktajā vilcienā ar savu albumu debijas koncertu Meža parkā, kas tomēr bija atskaņa kaut kam lielākam, kas bija plānots. Jā, man šķiet, ka beigās tas sanāca pat kaut kas lielāks, nekā man bija plānots, ja man bija, man pārcēlās, man šķiet, divas vai trīs reizes mans plānotais lielkoncerts, kuram bija saistība ar albumu tieši. Un beigās tas viss kulminēja Meža parka zaļajā teātrī ar kādiem 3000 cilvēkiem. Tas bija vēl tā saucamais zaļais pasākums. Tā kā, ja kāds atcerās, ko tas viss nozīmē, visu laikam grib aizmirst to laiku pēc iespējas ātrāk. Jā, mēs ar referiem tajā skaitā. Bet jā, tieši tā, Meža parkā jā, bija fantastisks moments. Un man sanāca iekāpt kaut kādā pašam jaunā kvalitātes latiņā un līmenī, kur es arī šovasar cenšos turēt festivāla performancēs. Un festivāli ir viena daļa, bet noteikti šajā vasarā tu arī lidināsi papīra lidmašīnas ar prātu vētru. Kaut kur iespējams, varbūt es uzradīšos, ja man tas vēl nav oficiāli zināms. Man liekas, tas nav oficiāli zināms. Es nezinu. Tas laikam nedrīkstam batkalēt arī lielāks noslēpums. Nu, man jāpiezvani ir. Es uzvanīšu, es noskaidrošu. Kuram tu zvani parasti prātu vētrā? Būs koncerts? Man parasti man zvani prātu vētrā. Nē, nē, es domāju, ka mēs tur visu kaut ko izdomāsim. Es nesolu, ka es būšu daudz kur, bet kaut kur man jāievelk tas ķeks. Šovasar jāizlido kaut kur bišķi augstāk ar prātu vētru arī. Nedēļas nogalē līgtnē būs, kā arī paši sevi dēvē, pirmais hip-hopa festivāls. Pirmais noteikti laikam pēc ilgāka laika, jo jau iepriekš bijuši tādi grandios festivāli. Kas ir tas vadmotīvs, tavuprāt, gan šim festivālam, gan kopumā, kur tā scēna arī aiziet? Vadmotīvs, grūti pateikt vispār, kādi ir motīvi repam Latvijā, jo viņš ir tāds īpašs dzīvnieks mūsu kultūrā, mūsu kultūra telpā. Viņš ir reizē svešs un reizē tikai latviešiem paredzēts, jo mēs repojam latviski, nekur ārpus Latvijas nevien citam tas nevar interesēt. Vai ne? Tas var interesēt tikai mums šeit, kas runā un saprot latviski un pazīst vidi, par ko mēs runājam savās dziesmās. Un tā kā tas tāds interesants kontrasts ar to, kur mums jābūt. Es teiktu, ka šis festivāls ir solis virzienā, kurā mēs nedaudz vairāk pieņemam šo mūzikas žanru un šo kultūru kā daļu savas identitātes Latvijā, jo mums ļoti patīk skatīties pagātnē un mēs ar reperiem esam nākotnē jau 10 gadus, tā kā pievienojoties mums droši. Bet noteikti var arī piekrist tam, ka arvien vairāk nu, sāk var parādīties jaunie talanti, kas mēģina un arī gan šajā festivālā, gan kopumā ir zinām un arī straumēšanas platformās ir arī savs pirmās relīzes jau publicējuši. Kur virzās Latvijas hip-hops kopumā kā kultūra un atsevišķi kā reps? Es domāju, tur, kur mēs viņu aizvedīsim visu kopā, tur viņš virzās. Jo mums daļai ir jāveic, viens ir reperu uzdevums nav tikai, manuprāt, kāds man pasrīdēsies, bet nav tikai radīt mūziku, bet mums ir arī jāskaidro, ko mēs daram, jo tā ir ļoti tāda specifiska padarīšana. Manuprāt, līdzīgi kā klasiskai mūzikai ir bijusi nepieciešama savu papildus platformu un savu kaut kādi pasākumi, kuri
nu, veicina izglītību arī sadarbībā ar mēdījiem par to visu. Reps arī nav tik vienkārši, kā varētu šķist pirmajā brīdī. Joprojām ir sarunas par to, vai mēs par repu runājam kā par kaut ko, kas ir lirika, vai mēs runājam par repu, kas ir mūzika, vai mēs vispār runājam par to, kā kultūras parādību, kā hip-hopu, kura viena no muzikālajiem izpausmēm ir reps, vai ne? Tas ir pārāk tāds sarežģīts komplekss moments, par ko mums vienkārši vairāk vajag ar jums sarunāties, manuprāt. Šis noteikti nav vieglākais laiks kopumā no vairākiem aspektiem, tīpaši tas, kas notiek Ukrainā, bet kādas ir tās tēmas, kas gan paši daļradē dominē pie jauniem singliem un kopumā, ko tu redzi, kas ir tas, uz ko vairāk pievērš Latvijas jaunie reperi? Uh-huh. Viena, manuprāt, repam raksturīga lieta ir, ka tur runāt par tēmām man šķiet ir nedaudz ierobežojoši, jo manuprāt, uz reperiem gan arī ir vieglāk skatīties, kā uz, cilvēki pazīstās komiks, filmas, tur Marvels un kas tur vēl, ka mēs esam tā kā savas pilsētas kaut kādi tēli, un mums katram ir savs stāsts, ko mēs stāstam un ko mēs runājam, un tev ir nedaudz tas ir kā realitātes šovs faktiski, sekot līdz reperiem, tas ir kā realitātes šovs reālajā laikā, un dziesmas ir kā soundtracks, šim pasākumam, tam, kā mēs dzīvojam šeit mūsu kultūras telpā, tādā nu, Latvijai iespējams ļoti netradicionālā formātā. Tam, kā mēs dzīvojam Latvijas repā, noteikti varēs pasakot līdz nedēļas nogalē Līgnēs Zeit teritorijā Straumas festivālā, bet jā. Es vēl, ja varu vēl bišķi piekomentēt par pasākumiem. Šovakar jūs varat nākt uz Fons Ritska vilu klausīties Eduvārdus. Rīt pie mums Rīgā notiek freestyle battles. Lielākais, kādreiz teica, lielākais Baltijā, bet tagad organizators saka, ka viņi nezin, vai pasaulē vēl kaut kur citur ir tāds freestyle battles, kā pie mums notiek Latvijā. Tiem, kas nezin, tie ir reperi, kas improvizē uz vietas un izdomā no galvas. Brīvruna kaujas. Jā, brīvruna tā saucamā. Tad jau ir Straumi nedēļas nogalē, nākamajā nedēļas nogalē ir Oglas festivāls, mentālās veselības festivāls, kurā būšu vienā dienā es, otrā dienā Artūrs Skutelis. Pēc tam ir jau Pozitīvs, kur ir pilns ar reperiem, headline no A$AP Rocky's, Megan Thee Stallion, tā kā lielākie izpildītāji. Šodien lielajos festivālos ir reperi, viss tas moments ir pienācis. Pozitīvs ir 30 gadnieku festivāls, tagad 30 gadnieku muzons ir reps. Dominē. Pēc tam Summer Sounds, pilns ar reperiem. Tikpat, tā kā mēs esam visur. Es vienkārši gribu, lai jūs to zināt, lai jums nav nērti, kad pienāk tas moments, ka jūs saprotat, ka tas mirklis pienāca un jūs nezinājāt. Bet tagad es atbrīvošu vietu šeit rīt Panorāmas studijā un lai top liela mākslāns. Paldies, sir. Let's Blake! Manā lokā iekšā tikai desinieki, pāris draugi ir geji, dažs drusks ir lesbiets, kristieši jūdi vai muzlimi neesam svešinieki, pāris čomi bandīti, uz ielas var bez stresiet, tusējam ar čigāniem un tusējam ar krieviem, saucam taksi uz citu tusu pie stūras sieviet, pasūtam kebabus angliski, mums tā nav liela lieta, dzīvot Rīgā ir kruta, lai Dievs ir mans liecinieks, šodien no Rīgas Londona izstās kā lauka, šeit ir visa mana pilsēta un visa mana tauta, repersants pa ielu. Šeit viss man ir draugi un šeit viss man ir ļauts, lai sāk visu to no jauna. Pau! Mēs esam nevis prosti brīvi, bet post brīvi. Mums ir opcijs, bet vosti līst vai koskīs. Mazāk latvieši nekā Džoša stīls. Doza Rīgas asins ritē man kā morfīns. Un mēs definējam šo vidi. Viņi domā, ka viņi, bet nefilmē neko viņi. Tā ir mūsu Rīga. Un es to zinu. Tā ir mūsu Rīga. Un es to zinu, ej. Es Rīgā daru visu, ko es gribu. Es Rīgā daru visu, ko es gribu. Jā, visu, ko es gribu. Es Rīgā daru visu, ko es gribu. Jā, es Rīgā daru visu, ko es gribu. Jā, visu, ko. Daugavas pludmalē apkārt skraida gandrīz plikšķiks. Uzvaras parkā latviešu puikas taisa kickflips. Čaļi taisa procedūras, lai zemādas likt čips. Pilsētas svētkos dzirdu reperu. Šitas bišķiks. Recepte manai pilsētai, tas ir kišmiš. Visa pāķu mentalitāte un sāpes tiš, tiš. Dzīvojam Rīgā, mēģinot nesa visu. Dzīvojam Rīgā, mēģinot nesa. Čoms strādā balss darba ar te tuhūrs galvas. Reper dabū sev kapitāls no kultūras naudas. Mums teica, kāp šito laiku gan jau mūsu balss. Jo projām skan jūs grūtūt ausīs, ej.
Daudz man puikas nepabeidz skolas, bet tu pēc viņu kompetences nepateiks to. Zini, kā smaržo banāni, zini, kā peļņa rodas. Tēvs ieraudzīja dēlu konfliktas, mainīja senču domas. Čelis ir botāniķis. Jauns čelis pelna maiz, darot tikai eskort. Jauns čika pelna maiz, darot tikai e-sport. Roliks ar zaņēru, pa radio māca e-stort. Dēls spēlē Switch, teica Pokemons. Mamma mājām iepērk Instai green screen un prožektors. Reperim centra dzīvoklī 10 colu monitor. Kaimiņi labi dzird jaunākos beats no Oreo. Un mēs definējam šo vidu. Viņi domā, ka viņi, bet nefilmē neko viņi. Tā ir mūsu Rīga. Un es to zinu. Tā ir mūsu Rīga. Un es to zinu. Ej. Es Rīgā daru visu, ko es gribu. Es Rīgā daru visu, ko es gribu. Jā, visu, ko es gribu. Es Rīgā daru visu, ko es gribu. Ej, es Rīgā daru visu, ko es gribu. Jā, visu, ko es gribu. Pa mieru ielu ripo dārga tačka. Aiz mugurē ekrānos Maveriks spēlē mājas maču. Blakus Tallinas kvartālā gaisa skāba smaka. Studenti kurī horena tabaku caur gāzes masku.